Kā tu šobrīd jūties kā vizāžiste Latvijā? Tu esi pastrādājusi arī ārvalstīs. Kā tev liekas, kāda ir situācija pie mums Latvijā ar visu to vizāžista padarīšanu? Es teiktu, ka ir daudz labāk nekā bija pirms 5 gadiem. Jā. Man liekas, ka man ļoti patīk visas ukraiņu meistaras, kas mums ir, kreatīvas meistaras. Viņas, es nezinu, man patīk tas glam make-ups. Jā. Man liekas, ka mums ir ļoti daudz vizāžistas, kas taisa tos naturālos un vienveidīgos. Jā. Es tā laikam nevarētu. Es dažreiz pat, tie ir klienti, ko es dažreiz pat neņemu. Es ņemu kāzas, bet man vienkārši, es jau esmu tajā punktā, ka man vienkārši dvēselē nesagādā prieku. Zini, man nepakasa sirsniņa. Es tevi saprotu, jā. Un tagad tu jau, man liekas, ka tā liela atslēga šajā darbā ir saglabāt to deksmi, un tie parastie make-upi man to deksmi vienkārši dzēš. Īpaši pēc 6 gadiem, es ticu, ka varētu jau būt.